Re, viss ēters ir te! Neierasti gada nogalē daudz godalgotā kultūra telpa Hanzas perons šajās decembra dienās ir klusa un tumša, un taupības nolūkos iekštelpās vien 15 grādu temperatūra. Šī situācija gandrīz simboliski raksturo pasākuma nozari pašreizējos apstākļos. Mēs paši pastījāmies savu statistiku, mums 19. Gadā Hanzas peronā bija vismaz 15 korporatīva pasākumi un dažādas uzņēmumu ziemassvētku balles. Tad šajā gadā tās ir krietni mazāk, par trešdaļu mazāk. Latvijas pasākumu norišu vietu asociācijas un kultūra telpas Hanzas perons vadītāja novērojusi, ka pandēmijas ietekme šogad radīja jaunu tendenci. Korporatīvie pasākumi pārvirzījās uz vasaru. Sākotnēji varbūt šķita, ka tas ir tāpēc, ka iepriekšējie divi gadi un ziemas un ierobežojumi liedza uzņēmiem rīkot tādus darbinieku pasākumus vai darbinieku balles vai ziemassvētku balles. Tad tā sajūta bija, ka vasara ir ļoti pilna. Arī Hanzas peronā mums bija ļoti daudz notikumu tieši vasarā, kas bija pārsteigums. Vēl viena lieta – šogad samazinājusies pasākumu pārprodukcija. Ir skaidrs, ka daļa izmaksām mēs vairs nevaram taisīt tik daudz pasākumus, kā mēs gribējām. Rīkotāji vairāk izsver, kādus notikumus taisīt. Mēs arī redzam pēc biļešu pārdošanām 2023. Gadā, ka pasākumi, kuriem bija unikāls saturs un tiešām tādi izstrādāti un kvalitīvi pasākumi, tiem nebija problēma ar biļešu pārdošanu. Savukārt pasākumiem, kuri tā ir vairāk mazāk štancēta produkta, tiem noteikti bija problēmas ar biļešu pārdošanu. Šovasar piedzīvotā festivāla Pozitivus debija Rīgā un grupas Prāta vētra koncertūra Latvijā pierādīja, ka atkal var notikt lieli pasākumi. Šos notikumus Ieva Irbina izceļ kā nozīmīgākos 2022. Gadā. Nav noslēpums, ka visiem bija drusku bail, kā tad tur būs sanāks cilvēki, izdosies pārdot pietiekami daudz biļetes. Ņemot vērā to, ka cilvēki bija jau raduši neies lielai pasākumiem, tā kā man ir liels prieks, ka vasara tomēr izrādījās ar tādu ļoti cerīgu noti un labu skatu uz priekšu. Irbina prognozē, ka nākamgad pasākumiem turpinās pieaug gan cenas, gan kvalitāte. Zane Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.